Vai strādā? Jā. Jā. Labvakar. Labvakar. Mūs dzird? Tieši redzēt dzird, jā. Labvakar. Priecājamies jūs sveikt Latvijas okupācijas muzejā, muzeja pagaidu ekspozīcijā. Un šodien esam pateicīgi jums, kas kuplā skaitā ir atnākuši uz mūsu klausām grāmatas divas puses latviešu kara stāsta prezentāciju. Savā ziņā tā ir likumsakarība, ka šis pasākums notiek okupācijas muzejā, jo pirmkārt okupācijas muzejs nodarbojas ar otrā pasaules kara vēstures pētniecību, izglītību un arī savās izstādēs un krājumā un ekspozīcijā šo tēmu risina. Un Latvijas okupācijas muzejs jau vairākus gadus atpakaļ, vēl pirms dažādām varbūt valsts prezidenta iniciatīvām, dažādām Saeimas komisiju iniciatīvām par karojušo pušu veterānu saliedētību, sabiedrības konsolidāciju kā tādu, veidoja divas izstādes 2003. Gadā Latviešu leģions karu laika acīm un 2005. Gadā Latviešu karavīru sarknajā armijā. Un gan šo izstāžu mērķis, gan arī mūsu izdevuma, grāmatas un klausām grāmatas mērķis lielā mērā sakrīt, tas ir godīgi, atklāti runāt par mūsu vēsturi, par tām dažādām, arī pretrunīgām lapusēm, un to mēs arī darām. Izmantojot izdevību, es gribētu varbūt arī teikt to, ka mūsu mērķis nav varbūt radīt kādu mākslīgu draudzību starp vienā otrā pusē karojošiem, mūsu mērķis nav viņus kaut kā vienādot vai vēsturi relativizēt, kā tas varbūt publiskā telpā dažviet ir izskanējis, bet mūsu mērķis ir raudzīties uz vēsturi tādu, kāda viņa ir, taču arī saprast ne tik daudz par pagātni, bet par tagadni un ar nākotni domājot, kad mums ir jāvienojās Latvijas pilsoņiem, viņu pēcnācējiem, lai kādās frontes pusēs viņi būtu savulaik karojuši, mums ir jāvienojās visiem neatkarīgas Latvijas idejas vārdā, un tie, kas to nespēja izdarīt vai nespēja izdarīt, vienmēr būs par pamatu dažādiem gan iekšpolitiskiem, gan ārpolitiskiem mēģinājumiem politiskā līmenī šo karastāstu izmantot. Otra lieta, kas varbūt ir sabiedriskā domā izskanējusi, ir tā, ka mēs, ja mūsu šīs grāmatas un klausām grāmatas autoru grupa lielā mērā ir Latvijas Universitātes sociālās zinātņu fakultātes pētnieki, doktoranti, ka mēs kaut kādā veidā pētot sociālo vēsturi, pētot sociālo atmiņu, kaut kādā veidā apdraudētu vēstures zinātnes pozīcijas vai akadēmiskās, politiskās vēstures pozīcijas. Es domāju, arī tas nekādā veidā tā nav, jo šīs lietas papildina vienu otru. Sociālā atmiņa nav, tas pats, kas vēstures pētniecība. Tāpat arī, ja mēs runājam par sociālo vēsturi, tad sociālai vēsturei ir sava vieta, blakus politiskai vēsturei un cita veida vēstures pētniecībai. Un tāpēc es arī gribētu teikt, ka mums nebūtu jābaidās, ka, piemēram, mazais cilvēks nosacīti, kā tas varbūt mūsu grāmatas varoņu autori dienas grāmatās parādās, kas ir ikdienas karavīri, šie mazie cilvēki nekādā veidā neapdraud tā saucamos lielos cilvēkus, vai nav tā, ka mēs, teiksim, atņemam tautai varoņus, bet spiežam uz šo mazo cilvēku kultu. Bet es domāju, ka mums ir lielā mērā jāsaprot, ka varoņi un varoņu darbi nav tikai politiskas uzvaras vai lielas uzvaras militārā kaujas laukā, un varonība nav tikai izšaut pēc iespējas vairāk lodes vai nogalināt pēc iespējas pretī stāvošo cilvēku, bet varonība, es domāju, ir arī spēja izturēt ļoti dramatiskos kara apstākļos, okupācijas apstākļos. Tā ir spēja šajos apstākļos saglabāt cilvēciskumu, ilgas pēc mājām, pēc dzimtenes, pēc saviem tuviniekiem, un par to ir arī mūsu grāmatas. Un nobeigumā gribu tikai pateikt, ka es gribu atgādināt, ka lielā mērā to acīm redzot ir novērtējuši arī mūsu lasītāji un cerams arī turpmākie klausītāji, jo grāmata divas puses latviešu kara stāsts šodien piedzīvo jau trešo tātad drukāto izdevumu. Pirmie divi, apmēram 1000 eksemplāru katrs diezgan ātrā laikā tika izpirkti. Ilgu laiku bija lielākā grāmatveikala Valters un Rapa pirmajā vietā vai pirmajā trīniekā,
Tāpat arī mēs ar šo grāmatu ieguvām Latvijas televīzijas rādījumu 100 gramu kultūras gada balvu literatūrā 2011. Gadā. Un laikraksts tātad diena šo darbu kopā vēl ar otru, Veras Kacenes kājām gājēja karā, šīs grāmatas ir nominējis arī 2012. Gada pirmā pusgada tātad gada balvai kultūrā. Un klāt vēl nāk, protams, šis notikums, kas ir šodien, un tā ir klausām grāmata. Un par to tad manu stāstu varbūt turpinās kolēģi, viena no šīs grāmatas zinātniskām redaktorēm, arī Latvijas Universitātes sociālo zinātņu fakultātes doktorante Aija Rozenšteina. Paldies. Man liels prieks, ka Uldis jums tik izsmiļoši pastāstīja, ka grāmata divas puses ir daudzslāņaina. Daudzslāņaina laikā, telpā, personībās, bet klausām grāmata divas puses ir iegūsi vēl vienu ļoti būtisku slāni. Tie ir cilvēki, kuri ir iedzīvinājuši šo grāmatu. Tie ir Latvijas Universitātes pētnieki un Valmieras drāmas teātra aktieri un mūsu kolēģis Andris Morkāns, arī aktieris. Tādēļ es domāju, ka šobrīd jūs visi vēlētos kaut nedaudz iejusties klausām grāmatas gaisotnē, tādēļ es jūs iepazīstināšu ar cilvēkiem, kuru balsis jūs dzirdat šajā ierakstā. Vispirms Latvijas Universitātes vēstures zinātnes doktors Uldis Neiburgs. Latvijas Universitātes doktoranti, pētnieki Laura Ardava. Didzis Bērziņš. Vita Siliņa. Un Klinta Ločmele. Tagad es jūs iepazīstināšu ar Valmieras drāmas teātra aktieriem Janusu Johansonu, Aigaru Vilimu, Birtu Rāviņu, Māru Bezmeru, Kārli Neimani, Latvijas Universitātes pasniedzēju aktieri Andri Morkānu. Divu dūjiņas gaisā skrējā, abas skrējā dūdodams. Klausām grāmata ir par latviešiem otrā pasaules kara frontes abās pusēs. Tās galvenie varoņi – karavīri Alberts Dāboliņš, Ēriks Jaunkalnietis, Alfons Kaunas, Mārtiņš Strazdiņš, Nikolais Šute un Juris Zīverts. Trīs no viņiem otrā pasaules kara laikā karoja Padomju Savienības karaspēkā, bet trīs bija Vācijas bruņoto spēku karavīri. Viņus vienoja ne tikai sūra kara ikdiena, bet arī dienas grāmatu rakstīšana. Bojārs Vācietis savā dzejolī pūt vēji saka, neviens skangals tā nav skaldīts, neviens pīslis tā nav malts.
Varēja būt, ka droši vien ir kādreiz nepieciešams arī uzsist sev uz plecu un pateikt, ka mēs vienīgie esam tie skaldītie, bet jāatceras. Karš saskaldīja daudzas tautas, frontes abās pusēs, cīnījās ne jau tikai latvieši viens pret otru, arī citas tautas. Bet šis stāsts ir par latviešiem, par mūsējiem. Tagad sēdiet, es domāju. Otrā latviešu ieroču SS brigādes, vēlāk 19. Latviešu ieroču SS divīzijas leitnanta Ērika Jaunkalnieša dienas grāmatā lasāms. 1943. Gada marts. Agras rīts. Viss kluss un mierīgs, tikai pa dzelzceļa uzbērumu smagi kustas lokomotīva gan vienā, gan otrā virzienā, it kā lielīdamās. Tomēr es esmu vienīgā, kas tik agri jau pie darba. Stāvam kazarmu sētā, kur jau kopš laika gala sākas katra rīdzinieka karotāja gaitas. Mugursomas guļ mums priekšā, bet rindās klīst minējumi, kur vedīs mūsu ceļš. Katrs kaut ko zina, bet minējumi nesaskan, jo vietas ir dažādas. Tur vecā Zemgales metropola, tie Lielaste, Cēsis, Igauņa zeme, Austrumi. Kāds pat min man dzimto pilsētu. Bet tad visu pārtrauc komanda, katrs tver savas mantas un drīz jau im gleišrit marš, mēs atstājam kazarmu vārtus un dodamies uz ielu. Drīz dun jau lāčplieša ielas akmeņa zem mūsu zābaku naglām un sāk skanēt dziesma ardievām vidzemē, kas padara it kā mundrākas Rīgas miegpilnās acis. Sāk vērties viens otrs loks, agrie gājēji dzirdēdami savā mēlē dziedātās dziesmas, nāk mums līdz, viens otrs staujā pēc piederīgiem, un tīri negaidot parādās pirmie ziedi. Dobi klaudzinām apaļos avotu ielas akmeņus, vēl pie lienas aptiekas apturam čīkstošo trešā tramvaja skrējienu, tad mūsu soļu troksnis klusina Deglava ielas asfalts, un mūsu gājiena mērķis ir skaidrs – Zemitānu rampa. Vagoni garā rindā virknēti snauž sliežu ceļā, un tad formalitātes, un mēs iekāpjam. Vēl īsti nezinām ceļa mērķi, tomēr jaušam, kas tas būs. Un tad neviena nesaukt un neaicināti plūst Rīgas ļaudis, lai teiktu mums atvadus veikas. Sākumā tie nāk it kā bailīgi pa vienam, pa trim, tad viņu rindas aug un tie varanā plūsmā piepilda peronu. Katrs taujā pēc savējā ziedi, asaras, vēlējumi, pamācības un daudz kas karavīram derīgs un nederīgs plūst kā no pilnības raga. Tā vienmēr sakot iesākās Jaunkalnieša dienas grāmata. Un jāsaka, man ir tādas, īstenībā es izlasīju grāmatu par Pirmo pasaules karu, kas ir, nu, respektīvi, Edgara Grīna romānu Dvēseļa putenis. Un man liekas, ka ir ļoti arī svarīgi, piemēram, tad, kad runā par Otro pasaules karu, kurš aizgāja kurā pusē. Nu, viens ir skaidrs, ka abi karoja par vienu, par brīvu Latviju, bet tas arī tie iemesli, kāpēc viens gāja karot Krievu pusē, kāpēc otrs vāciešu pusē, tur ļoti daudz, ne tikai arī propaganda, bet arī visnībā vēsturiski, kā nu kuram tas liktenis bija lēms iet, teiksim, kas tika audzināti Pirmajā pasaules karā, kad Latvija nekad nebūs brīva, kamēr vācietis būs zemē, kā lai tāds iet karot pie vāciešiem un savukārt atkal otrādāk. Nu jā, man kā aktierim arī ļoti interesanti pētīt vispār kara stāvokli, cilvēks kara stāvokli, jo tas ir, man liekas, kaut kas tik pārdabisks, kaut ko tādu iedomāties, teiksim, man, kas nekad kaut ko tādu nav piedzīvojis, līdz ar to man ir ļoti interesanti, kāda vispār psihi, kā tas vispār ir iespējams izdzīvot tīru nesijuktu prātā tādos apstākļos. Nu jā, kaut kā tā. Paldies. Tagad 201. Latviešu strēlnieku divīzijas jaunākais politvadītājs Alfons Kaunas savā dienas grāmatā rakstījis. Es bieži vakaros gulēdams pārdomāju par visu pārdzīvoto. Sevišķi bieži man jādomā par jaungada nakti un par iepriekšējo dienu.
kad bijām tikko no vāciešiem atņemtā sādžā. Vācietis vēl mūs apšaudīja ar mīnu metējiem. Es ar dažiem savas rotas sarkanarmiešiem bijām skolas ēkā mazā istabiņā. Bijām uzkūruši plīti un sasildījāmies. Pēkšņi ienāca brūvers un uzaicināja mūs sev līdzi uz sādžas otru galu. Viņš esot atradis siltu mazu istabiņu. Sākumā nevarēja izšķirties, iet vai ne. Bet, kad viņš nebeidz savu atradumu slavēt, tad piekrīt un ar dažiem citiem sarkanarmiešiem aizējam viņam līdzi. Sarkanarmietis Lazdiņš un Valkovs mums līdzi nenāk. Neesam pagājuši 10 soļus, kad gaisā iešņācas. Nokrītam pie zemes. Mīna iekrīt skolas ēkā taisni tajā vietā, kur mēs bijām. Mēs skrienam atpakaļ, dzirdam kliedzienu. No ēkas izskrien adjutants Jansons. Viņam roka sadragāta asins tek. Viņš lādētamies aizskrien uz pārsienamo punktu. Mīna ir iekritusi tieši tai istabiņā, kur mēs tikko bijām. Es, Ģirds Rāviņš, vakaros gulēdams bieži pārdomāju par to, kas ir noticis manā dzīvē, par to, kā dzīve mainās. Un kāpēc cilvēki, mūsdienu cilvēki, viena no lielākajām problēmām ir nepiepildītība. Tā ir tad īpaša lieta, ar ko mēs saskaramies, jo mēs ļoti bieži mēdzam dzīvot sapņos par to, kas mums nav, par to, ko mēs gribētu, lai mums būtu, un kur mēs gribētu nokļūt ļoti bieži aizmirstot par to, ka mums zem kājām ir ceļš, un tieši šī ceļa iešana ir arī ir dzīves piepildījums. Šiem 200 tūkstošiem, kas karoja abās frontēs, tas bija realitātes šovs, tāds realitātes šovs, kurā viņiem bija visu laiku jādomā par to un jābūt šeit un tagad. Neatsakoties no saviem sapņiem, neatsakoties no saviem mērķiem, bet tā bija dzīve, kurā es pieļauju, kuru atceroties ļoti bieži, tu domā, ka tas ir bijis viens no pilnvērtīgākajiem taviem dzīves posmiem, lai arī ārkārtīgi traģisks un tava vienīgā balva iespējams ir tikai tava paša dzīve. Paldies. No Vācijas kārtības policijas 21. Latviešu kārtības dienesta bataljona diškarēvja Nikolaja Šutes dienas grāmatas. Ārā ceļmalās un takmalās, kur vakar bija vēl tikai sirms, tagad jau pirmā zālīte, koši zaļa. Prieks pārņem sirdi, cik jauki, kad daba sāk mosties. Man atkal ir brīvdiena un varu mierīgi atpūsties. Norunājām ar draugu iet pameklēt kādu pavasara ziediņu, ko līdz ar dabas mošanos pārsūtīt mīļai sieviņai, jo viņai tak nāk vārda diena. Būs prieks pašam un sieviņai. Ilgi meklējot, tomēr izdevās atrast vienu puķu stādiņu, tikai nezinu, kā viņu sauc. Rūpīgi iepakoju vēstulē. Biju pie Vācu sašautā Messerschmitta lidmašīnas un kā atmiņu paņēmu no astes plākšņiem mazu ķēdīti ar bumbiņām. Neganti šauj Vācu smagā artilērija. Ļeņingradā paceļas augsts un tumši zils dūmu mutulis. Arī krievs uzmeklēja Vācu baterijas, jo granātas krita pavisam tuvu. Tā raksta Nikolais Šķute. Man pirms vairākiem gadiem bija tā laime spēlēt pie Māras Ķimeles izrādē Krauklītis, Raiņa Krauklītis, un arī tur tika risinātas latviešu karavīru, latviešu tautas likteņi. Un mums viens no uzdevumiem bija sagatavot kādu reālu stāstu no saviem radiniekiem. Un tad es sāku interesēties. Es biju dzirdējis, ka mani vectēvi arī ir karojuši un sāku interesēties pie saviem vecākiem. Un kare izrādās, mātes tēvs ir
karojas Krievu armijā, sarkanajā, un tēvu tēvs bija Vācu armijā. Abiem karš bija īss, jo abi guva diezgan smagus ievainojumus un karot nespēja tālāk. Un paldies Dievam, jo viņu vienības ātri vien tika pilnībā iznīcinātas. Un šo ievainojumu pēc abi mani vectēvi mani vēl redzēja, paspēja ieraudzīt. Es, diemžēl, biju mazs un viņus neatceros, bet viņi mani redzēja. Un, nu, Dievs dod, lai šādas situācijas nekad vairs neatkārtojas, ne mums, ne citām tautām. Es tagad palūkšu kolēģi pievienoties Lavanam Algumam, un arī jūs aicinu pievienoties visiem zināmā tautas dziesmā. Tagad 201. vēlāk 43. Vārdes latviešu strēlnieku divīzijas sakarnieka Mārtiņa Strazdiņa dienas grāmatā rakstīs. 5. augustā 1942. Gadā lauku hospitālī, trešdiena. Mīļais dēls un sieviņ, katru dienu, kuru jaunu gaidu, lūdzos, lai ātrāki tas briesmīgais karš beigtos un tiktu atkal pie jums. Cik ātri vien varētu, lai sāktu jaunu dzīvi atkal, apnicis līdz kaklam. Ar rītdienu dabūšu drusku vairāk ēst. Pa vienam izraksta, man gan kājas netur, par citu tā neko vēl nesūdzos. No rīta dabūju vienu šķīvītu makaronu zupu, 600 gram baltmaizes, vienu gabalu cukuru, 40 gram sviesta. Un uz visiem mums vēl iznāca pussiļķīte. Tā gan bija smeķīga pēc 9 dienām. Ogās nogāju, salasīju vienu katliņu un ar karstu tēju sadzēros. Pusdienā dabūju žāvēto kartupeļu zupu, vienu šķīvīt un drusku mannā putru. Un nogāju atkal avenas palasīt, bet gandrīz mājās netiku, bez spēka nogāzos no kājām. Augšā grūti tikt, rīt vairāk neiešu, citādi domās, ka daudz spēka man. Vakariņās jau zināms kompots, rīsa putra, un ja grib tēju kādu krūzīt, un tad eju gulēt gaidu rītu, pūksteni 5 sanitārs nes maizīti. Un kad izdala, tad tūlīt sākam pa druskai jau ēst. Apetīte ir liela, cūkas gaļas gribas. Un saldu kafiju, bet nevar dabūt. Rītā turpināšu, visu mīļu papiņš. Es gribu izstāstīt kādu gadījumu par laimīgu sagadīšanos. Pirms gada, kad šo grāmatu
Šīs grāmatas pirmo metienu atvēra Latvijas universitātes lielajā aulā. Es piedalījos un lasīju šīs grāmatas nākamā varoņa, Alberta Dāboliņa dienas grāmatas fragmentus, un nedaudz biju iepazinies ar šo grāmatu. Un tāpēc dažām dienām profesors Zelčs ar Ulda Neburga bija radio studijā un stāstīja par šīs grāmatas varoņiem un par to, kad dažu varoņu tālākie likteņi nav zināmi vai viņi ir gājuši bojā, viņi radinieki nav zināmi un viņi aicināja atsaukties, ja kāds kaut ko zina par šo grāmatas varoņiem. Un tāpēc garām divām dienām pēkšņi manā kabinetā izstrādā Latvijas radio zvana telefons. Un kāds vecs vīrs stāsta, ka viņš ir dāboliņš un ka viņš ir dzirdējis, un tajā brīdī es domāju, še tev reku. Jo, iedomājieties, šis vīrs, kuram ir pārpas 70 gadu, un kura kaimiņiene bija dzirdējusi šo radio pārraidi, bija pateikusi, dāboliņi par tavu tēvu runāja. Jo vecais, es aizmirstu, Gunārs, ja? Gunārs dāboliņš, nē, Gunārs viņa dēls. Gunārs, kuram tagad jau ir pāris 70, savu tēvu jau neatcerējās. Viņš bija pavisam mazs puika, kad tēvs aizgāja karā. Un māte bija aprecējusies vēlāk otrreiz, un viņš zināja, jā, tēvs karojas sarkanajā armijā un neko vairāk. Un tā iedomājoties pēc 70 gadiem, un viņš atnāk uz rādio, un tikpat labi viņš, tā tiešām bija, es varētu teikt, nenormāla sagadīšanās, jo atnāk cilvēks, vecs cilvēks uz rādio, tur ir policijas. Policijas, protams, saka, tur telefons zvaniet, kam zvanīt, kur zvanīt, par ko, kaut ko dzirdējis pauzes galam, un šāds liktenīgas, sagadīšanās dēļ, viņš piezvanīja man, kurš zināja, kas tas ir, noskrēja lejā pie sargi, es saprotu, ka laist viņu projām nevarēja, sazvanīja Ulda Neiburgu, un tā viņš uzzināja par savu tēvu un dabūja šo grāmatu. Tāda dažkārt dzīvē gadās arī brīnišķīgas sagadīšanās. Nu, un Alberts Dāboliņš raksta tā. Ziemassvētku vakars. Sēžu vien tai pašā zemnīcā, viss pa vecam, pulks atkal bez cilvēkiem. Esam pie sāģāms ar okino, kuras ieņemt laikam neizdosies, lai gan tāds uzdevums mūsu pulkam vēl pastāv. Esmu druski iedzēris, taču Ziemassvētki. Pipariņš jau no vakara atnesa zemnīcā pāris eglizarus, kuras ar naglām piesita pie zemnīcas sienām. Zem viena šāda eglizara – pakāru alumīniju katliņu, uz kuru uzpilināju resnu sveci, tā kā svecis gals nāk cauri skujām. Sveci aizdedzinājām pulksten 20.45. Ziemassvētku eglīte. Sēžu pie šīs eglītes, skatos resnās svecis spožajā liesmā un domāju. Ja no malas kāds noskatītos, varbūt izskatītos tā, it kā kāds muļķis skatās uguni un mirkšķina acis. Domāju par savu puiku un ješku, vai tiem arī šovakar deg eglīte. Kaut vai tikai tāda, kāda ir man. Esmu paēdis. Ko ēd Gunne, papu pieminēdams Ziemassvētku vakarā. Par dzīvu man jau nu laikam mājās neskaita neviens. Ar Gunni un Ješku kaut vienus vēl Ziemassvētkus. Nu, diemžēl, Alberts Dāboliņš gāja bojā, un tā arī, kā mēs dzirdējām, viņam neizdevās. Nu, man jāsaka, 10 gadus pēc kara piedzimušam vēl trāpījās tieši ģimenē saskarties ar karu, tāpēc, ka viens no manas tēvs tika iesaukts Jelgavas Luftvaffē, un viņa brālis, kas tika iesaukts vēlāk, kurš bija jaunāks, viņa iesauca atkal padomju armijā. Un tad, kad viņiem kādās jubilējās iznāca tā ilgāk pasēdēt, es daudz ko uzzināju par to, kā ir bijis vienā vai otrā pusē. Es neteikšu ar kādiem vārdiem viņi savus argumentus izteica, bet visnotaļ, un tā, jā, māsas vīrs bija kuriliešos, kurš vēl pēc tam brangu laiciņu pasēdēja Sibīrijā. Tā kā spektrs pat vienā ģimenē ir, kā saka, diezgan tāds bagāts.
Bet nu, es tikai pievienošos pārējiem. Man liekas, ka šī informācija, protams, es neesmu tik naivs, lai neticētu, ka dienas grāmatas raksta tāpēc, lai kāds viņas izlasītu. Tur arī ir savas spalvas spalviņas klāt. Ir bailes no cenzūras, ja nedod Dievs, ja tajā brīdī kāds poļitruks tur būtu atradis kādas nevisai glaimojošas, lai gan iespraucās aprakstā par Maskavu un par Krievu cilvēkiem. Tajā laikā iespraucās arī Dāboliņa dienas grāmatā, bet tas ir tā glīti notušēts. Nu, un jāpievienojas pārējiem, nu, lai nedod Dievs. Nedod Dievs, es nezinu, vai ir kāds vēsturnieks izskaitījis, cik dienas zemeslodē nav bijis kara kopumā. Tā ir kaut kāda cilvēks ģenētikā ierakstīta trauma, ka uz pasaules kara notiek visu laiku. Man vismaz tāda sajūta, kopš es dzīvoju kaut kur, kaut kad, vienmēr kāds karo. Un tautie laikam... Nevar izlemt par to, vai karot, vai nekarot. Nu, es ceru, ka pienāks tāds brīdis, ka tauta lems par to, vai karot, vai nekarot. Paldies. Tagad vēl vārds jauniešiem, Latvijas universitātes pētniekiem, Gitai Siliņai, Laurai Ardavai, Klintai Ločmelei un Vidzim Bērziņam. Darba procesu, mums ir daži tādi sirdstāsti, ko mēs gribam pastāstīt, un mans sirdstāsts ir saistīts ar Nikolai Šķutas dienas grāmatu, kas glabājas Latvijas valsts arhīvā, un tā ir ļoti īpaša nevien tādēļ, ka tā vēsta patiesu cilvēku stāstu, bet arī tādēļ, kas tā apdzeltējušajām līniju butnīcas lapām, kurā tā tika rakstīta, 7-10 gadus glabājās iespiesti sažuvuši zilo violīšu ziedu. Un, protams, dienas grāmatas šifrēšanas procesā šis aspekts pieprasīja vēl lielāku rūpību nekā citkārt, bet tas reizē bija arī ļoti skaists apliecinājums, cik šī dienas grāmata bija nozīmīga pašam autoram. Un tieši šis brīdis, tieši pieskaršanās šai dienas grāmatai, bija tāda, man personisks, tāda ļoti tuva sajūta ar vēsturi. Es arī tāpat kā noteikti daudzi no tiem, kas lasa šīs liecības, tās uztver ļoti personiski un subjektīvi un domāju par vienu no saviem vecstāviem, kuru es redzēju dzīvi. Un interesanti, ka mans vecstāvs nekaroja Latvijā pasaules karā, viņam karam beidzoties bija 15-16, bet tik un tā es to izlasīju, to saistīju ar viņu, un manuprāt, man tā grāmata ļāva labāk saprast, tāpēc varbūt viņš dažkārt bija paskarps, reti smaidīja un vēl retāk smējās, bet pats galvenais, kāpēc viņš dažkārt ļoti neiecietīgi izturējās pret tām problēmām, kas mums to bija mazajiem bija, un manuprāt, tai lasām vielai un tagad arī klausām vielai, man pašam bija tāds dziedinošs efekts. Man ir daudz grūtāk tagad pastāstīt līdz cilvēkiem par tām problēmām, kuras mana paudze bieži uzskata par problēmām. Mans stāsts ir saistīts ar Ērika Jaunkalnieša dienas grāmatas pārrakstīšanas procesu. Stāsts ir vairāk tie mīļi stāsti, un tas bija ļoti interesanti, kā jau tas arī teica mums pašiem. Bija tāda sajūta, ka mēs darām kaut ko ļoti, ļoti labu. Man stāsts par rakstīšanas procesu tātad. Pirms 2 gadiem, kad mēs sākām strādāt pie grāmatas, es dzīvoju Madonā, Madonas pusē. Un bija tāds diezgan liels vienlaikas pārsteigums arī un tāda interese, kad ieraudzīju vienā no Jaungalnieša dienas grāmatas lapām minētas apdzīvotās vietas, kas ir diezgan tuvu manai tā brīža dzīves vietai. Tās bija Cēsvaina, Lubāna, Jaungulbene un Kārsdaba. Un vēl interesanti tā kļuva, kad ieraudzīju pavisam tādu tiešu vietas aprakstu un tiešu notikumu aprakstu. Ērikas Jaunkalnietis aprakstīja tādu ļoti nopietnu kauju. Un brīdi pēc kaujas
kad viņi bija apglabājuši savus biedrus turpat, un viņš bija norādījis arī ļoti, ļoti precīzu vietu. Tas bija krustojums pie Stulmu mājām Kārzdabas pagastā. Un tad es tāda pētnieka Dziņas Dzīta meklēju karti, skatījos. Tas nebija pārāk tālu no manas dzīves vietas un skāpu mašīnā un braucu skatīties to vietu. Nokļūst tur. Biju tā patīkami pārsteigta un arī vienlaikus izbrīnīta un priecīga un pat nevar nosaukt tās daudzās emocijas, jo manā priekšā stāvēja krustojums ar diviem ceļiem, kas vienā brīdī pārtapa vienā. Un šo skatu var vērtēt un aplūkot no dažādiem simboliskiem skatu punktiem. Manuprāt, tas ir tāds tagadnes un pagātnes satikšanās punkts. Manas vecmāmas tātais brālis, kara aizgāja no mājām ar dziesmu. Vēl 45. Gada aprīļa beigās no viņa bija pēdējā vēstule, bet pašas kara beigas viņš vairs nesagaidīja. Pēc tam, līdz pat savai mūža nogalē, mana vecmāma sēdēja pie loga ar skatušo taku un ilgi raudzījās tālumā. Kad pārējie viņai vaicēja, kāpēc tu tur tik ilgi sēdi, viņa atbildēja, es gaidu. Varbūt viņš tomēr pārnāks. Ar šo personīgo ģimenes stāstu šodien vēlējos atgādināt, ka karš ienāca daudzās mājās, un ar tā ēnu nācās atdzīvot gan tiem, kas pārradās no kara lauka, gan tiem, kas savus mīļos nesagaidīja. Un tā kā mums sirsnīgi skanēja arī pirmā dziesma, tad arī otro dziesmu aicina dziedāt līdzi, tā arī savā veidā ir uzskatāma par vienu no latviešu tautas likteņu dziesmām. Sniegi āriņos, Baltijā karavīri, tālu bija nepazīju, vai nav mani malelī. Zimstī zvaigznes aiztaukamas, melnājos debešos, saka Dieva eņģelīši, nebūs miera šai zemē, kur mami. Paldies par skaisto priekšnesumu un paldies visiem par pacietību, taču mūsu pasākums ir tikai pusē. Es domāju, mēs esam diezgan sirsnīgi sākuši, bet mums vēl muzejā ir vēl viena plašāka telpa, nosacīta plašāka, kas ir mūsu konferenču zāle, un tur mums ir jāizdara vismaz vairākas svarīgas lietas. Jā, vispirms mēs tiksimies ar profesori Vitu Zeliču. Citā laikā, citā telpā, bet viņa mūs jau tur sen gaida, tādēļ kaut kā mēģinam tā lēnām virzīties tajā virzienā, kurā mēs jau būsim sākuši virzīties. Un tad draudzīgi sastāties, tāpēc, ka mēs vispirms runāsim ar profesoru Vitu Zeliči, šīs grāmatas idejas autori un gan grāmatas, gan klausām grāmatas zinātnisko redaktori, bet pēc tam mums būs vēl
daži pārsteigumi. Un, protams, sarunas arī neformālā gaisotnē, varbūt pie kāda sarkanvīna vai frontes 100 gramiem, kas kuram tuvāks. Mēs tad lēnām.